mūsu novadā strauji attīstās ražošanas uzņēmumi un ir ļoti liela nepieciešamība pēc kvalificētiem speciālistiem. Pie mums var apgūt dažādas tehniskos priekšmetus, tādas kā mehatroniskās sistēmas, gan pneumatiskās sistēmas. Šīs sistēmas var programmēt, šīs sistēmas var praktiski arī simulēt uz stendiem. Studiju programmā mehatronika 4 gados ir 4 prakses. Ir ražošanas mācība prakse, ir tehnoloģiskā prakse, konstruktora prakse un pirmsdiploma prakse. Ražošanas vadītāji, speciālisti izvērtē šos studentus un tad arī piedāvā viņiem darbus. Un līdz ar to tad lielākā daļa jau studējot šeit jau nodrošina sev ar darbvietām. Sveicināt televīzijas skatītāji, ir sācies TV Kurzemes ziņu laiks un šodien raidījumā jums stāstīsim par šādām tēmām. Liepājas tekstilu uzņēmumi pamazām pārtrauc dīkstāves periodu. Ieguldot nepilnus 2 miljonus eiro, Grobiņā atjauno vairākus ceļu posmus. Liepājas muzejā apskatāma arhitekta Paula Maksa Berčijas 180. Jubilejai veltīta izstāde. Valstī atcelti COVID-19 izplatības dēļ ieviestie ierobežojumi, tādējādi atjaunojot sabiedrisko dzīvi un veicinot ekonomikas atlapšanu. Tomēr Latvijas epidemiologi prognozē, ka jau rudenī iespējama koronavīrusa atgriešanās. Arī Liepājas uzņēmumi Lauma Linžerī un Lauma Fabrik pamazām ir atsākuši ražošanu un bilst, ka ārkārtējās situācijas laiks ir nesis vērienīgus zaudējumus un vēl viena pandēmijas viļņa gadījumā nākšoties pieņemt smagus lēmumus. Liepājas akcijas sabiedrība Lauma Linžerī ražošana pilnvērtīgi atsāks tikai 1. jūlijā. Šobrīd vēl dīkstāves pabalstu turpina saņemt vairāk nekā puse uzņēmumā strādājošie. Savukārt pārdošanas, noliktavas un eksperimentālā ceha darbs netika apturēts. Finansiālie zaudējumi esot gana lieli, šogad tos atpelnīt neizdošoties. Tagad galvenais esot stabilizēt rūpnīcas darbu. Uzņēmuma pārstāvis stāsta, ka pastāv bažas par atkārtotu koronavīrusa vilni rudenī. Ja pandēmija uzplauks, nāksies pieņemt netradicionālus lēmumus, bet kādus tieši neatklāja. Kas sagaida, tu droši vien, ka neviens nezina, bet ceram, ka viss būs labi un ka mēs varēsim ar esošajām jaudām turpināt pilnās parās strādāt. Ja ne, tad domāsim. Mēs turēsim roku uz pulsu un skatīsimies, vai rudenī būs kaut kādi nākošie pandēmijas viļņi vai nē. Ļoti ceram, ka nebūs. Ļoti ceram, ka darbinieki varēs strādāt. Uzņēmuma Lauma Fabrik pārstāvis stāsta, ka šobrīd vēl vairāk nekā 20% darbinieku saņem dīkstāves pabalstus un ar pilnu jaudu rūpnīca atsāks darbu arī tikai 1. jūlijā. Lauma Fabrik pārstāvis stāsta, ka nākamā mēneša plānotie pasūtījumi esot mazāki par aptuveni 30% zem normas līmeņa, bet situācija uzlabojoties ar katru dienu, ienākot papildus pasūtījumu un ražošanas process stabilizējās. Neskatoties uz to, ka uzņēmums tika ieķīlāts, nekas neesot mainījies, tā bijusi tikai tehniska lieta. Lielākais jautājums rodas par to, kā mainīsies situācija, ja valstī atkārtoti tiks izsludināta ārkārtējā situācija. Ja būs otrais vilnis, tad attiecīgi būs bremzēšana ekonomikā, attiecīgi būs mazāka pasūtījuma, attiecīgi būs uzņēmumi jārēģē uz šo situāciju. Bet šobrīd izteikt kaut kādas prognozes ir pārāk. Latvijas rūpniecības un tirdzniecības kameras pārstāvji atzīst, ka pašreiz vēl grūti esot prognozēt, kas notiks ekonomikas jomā, ja pandēmija tomēr atgriezīsies. Šobrīd lielākā daļa Kurzemes uzņēmumu pamazām pielāgojoties jaunajiem apstākļiem, un atsevišķās nozarēs vērojams pat izaugsmes process, taču neapšaubāmi lielākā daļa guvusi finansiālus zaudējumus. Šobrīd tās ekonomiskās tendences nav viennozīmīgas. Mēs redzam daļa uzņēmēju, kuri turpina stabili izaugt, izaugsmes procesi redzams. Saprotams, ka tā digitalizācijas tēma šobrīd ir tāda pāri visam. Mēs redzam, ka pielāgošanās notiek no tā, ka mēs daudz ko spēsim un varēsim digitalizēt. Ekonomikas ministrija sadarbībā ar partneriem esot izstrādājusi kompleksu stratēģiju, kurā esot iezīmēti vairāki virzieni, piemēram, uzņēmumu stabilizēšanas un attīstības plāni. Visiem uzņēmumiem turmāk esot jāiemācās pārorientēties uz darbu digitālā vidē, taču jārēķinās ar to, ka pastiprināts darbs online sistēmā paaugstinās bezdarba līmeni valstī. Anna Jakštaigars, Breč TV, Kurzeme. Ieguldot aptuveni 2 miljonus eiro, Grobiņas apkārtnē tiek veikti ielu un ceļu atjaunošanas darbi, tādējādi veicinot uzņēmējdarbības attīstību novadā.
Ņemot vērā, ka līdzekļi rasti piesaistot Eiropas reģionālā attīstības fonda palīdzību, vairākiem uzņēmējiem nācās apliecināt, ka to darbības attīstībā ir nepieciešams uzlabot apkārt esošo ielu infrastruktūru. Projektu uzņēmējdarbības attīstībai nepieciešamās infrastruktūras attīstība Grobiņas novadā realizācijas gaitā paredzēt sakārtot Grobiņas novada ielas un ceļus trīs svarīgos objektos aptuveni 10 km garumā. Kā skaidro Grobiņas novada domas izpildu direktora vietniece Gunita Laiviniece, konkrētie objekti izvēlēti tāpēc, ka šie posmi ir saistīti ar uzņēmējdarbības teritorijām. Šīs programmas pamatā ir tas, ka mēs ieguldam ielās un ceļos vai kādā citā infrastruktūrā. Savukārt mums pretī uzņēmēji apliecina to, ka viņiem šī infrastruktūra ir nepieciešama, un viņi apliecina to, ka viņi radīs gan jaunas darba vietas, gan arī veiks investīcijas savos uzņēmumos. Projekta koncepts paredzēja to, kad mums apliecinājums par nepieciešamību sniegs 10 uzņēmumu, tātad ieguvēji būs pamatā 10 uzņēmēji. Viņi apliecināja, ka viņi radīs 57 jaunas darba vietas, un piesaistīs vairāk kā 1,5 miljonus investīcijas. Pašlaik intensīvākie darbi norit Grobiņā lauktehnikas rajonā uz ceļu, kas ved no Grobiņas uz Cimdiniekiem, kur atrodas lidosta Liepāja, kā arī kalpo kā alternatīvs ceļu posms nokļūšanai uz Liepāju apbraucot A9 šosei. Kā akcentē uzņēmumu Grobiņas SPMK valdes loceklis Ilgons Jēčs, tieši šī ceļu posma pārbūto paplašinot un uzlajot asfalta segumu nesīs vairākus ieguvumus. Ceļš ir svarīgs no tāda viedokļa, kad lai tagad izbraukt uz Rīgas Liepājas autoceļu, ir sevišķi vakaros no rīta, ir diezgan problemātiski. Tur ir, varētu teikt, pats sastrēgumi veidojās. Un sākot, šis ceļš mums ļoti atvieglos tikšanu uz Liepāju, jo Liepāja liela daļa ir dažādu gan objekti, gan vajadzības. Un arī darbinieki, mums jau varētu teikt, ka puses darbinieki no Liepājas brauc. Un tā kā arī tiem būs vieglāk tikt šur. Arī ir tāds saimniecisks jautājums, varētu teikt, jo tas ir maksas ceļš. Šitas nav maksas ceļš. Šeit varēs aizbraukt uz Liepāju. Tie 5 km, ja jābrauc uz Liepāju, tur ir jāpērk viņieti. Šeit jau varēs, vismaz pagaidām varēs braukt tāpat. Runājot par ceļu un ielu posmu stāvokli, tas nesot bijis no tiem labākajiem, un kā informē būvdarbu vadītājs Pēters Andrijānovs, sākot darbus objektā atklājušās arī vairākas projektā neiekļautas lietas, piemēram, vecas sliežu ceļu posms, kā arī dažādu komunikāciju kabeļi. Parasti tas ir projekta risinājums, mainam, plānojam kopā ar autoru uzraugu pasūtītāju, atrodam pareizo risinājumu, un tad atsevišķos gadījumus tas var ietekmēt kaut kādu izpildes termiņu, bet šajā gadījumā par to nav runa vēl. Visiem darbiem jānoslēdz līdz 2021. Gada augusta beigām, taču lielāko daļu no veicamā būvnieku plāno pabeigt jau šogad. Līva Treiman, Elvis Puķevičs, TV Kurzeme. Satversmes tiesa atzinusi, ka pašreizējais valstī noteiktais garantētā minimālā ienākuma līmenis, kas ir 64 eiro mēnesī, neatbilst satversmei. Lietas pieteikumu tiesā iesniedzis tiesībsargs Juris Jansons. Viņš uzskata, ka pabalsts ir pārāk mazs, lai nodrošinātu pārtiku, mājokli un citas pamatvajadzības. Garantētais minimālais ienākuma līmenis vienai personai iepriekš bija 53 eiro mēnesī, bet no šī gada janvāra valdība to palielināja līdz 64 eiro. Tiesībsargs norādīja, ka lai gan pabalsts palielināts, tas tomēr nenodrošina personām cilvēka cienīgu dzīvi. Līdz 17. augustam ģimenes ārsti, ģimenes ārstu sadarbības prakses, kā arī pašvaldības centrālajā finanšu un līguma aģentūrā var iesniegt projektu, lai saņemtu atbalstu ģimenes ārstu prakšu uzlabošanai. Pieteikumi tiks izskatīti 3 mēnešu laikā un galvenais noteikums, lai pieteiktos atbalstam, ģimenes ārsta praksē jābūt pierakstītiem vismaz 600 pacientiem. Savukārt prakses līdzfinansējums projekta apstiprināšanas gadījumā ir 6% apmērā, bet finansējums uz vienu projektu nepārsniedz 8000 eiro. No nākamā gada plānots palielināts jā Liepājas ūdens saimniecības pakalpojumu tarifs, liecina paziņojums oficiālajā izdevumā Latvijas vēstnesis. Ūdens apgādes tarifu plānots palielināt par 27,4%, bet kanalizācijas tarifu par 18,7%. Pašreiz esošais ūdens saimniecības pakalpojumu tarifs Liepājas pilsētā tika apstiprināts 2016. Gadā, to aprēķinot no 2015. Gada faktiskajiem izdevumiem. Kā skaidro uzņēmumu Liepājas ūdens valdes priekšsēdētājs Andis Dejus, šobrīd nepieciešamās tarifu izmaiņas ir saistīts ar to, ka salīdzinot ar 2015. Gadu pakalpojumu izmaksas ir krietni palielinājušās. Vieni no lielākajiem izdevumiem, kas ir auguši, ir elektroenerģijas izmaksas un pamatlīdzekļu nolietojums.
No šodienas Liepājas muzejā apskatām izstāde Zudusī Liepāja Paula Maksa Berčī arhīvā, kas veltīta arhitekta 180. Jubilejai. Tajā aplūkojami gandrīz 50 projekti ar dažādas funkcionalitātes ēkām. Lielākā daļa no tajos redzamajām būvēm pilsētvidē gan vairs nav, jo ir cietušas vai iznīcinātas kara laikā. Pauls Maks Berči bija Liepājas galvenais arhitekts no 1871. Gada līdz 1902. Gadam un veidoja pilsētas tēlu. Viņš, strādājot par pilsētas arhitektu, radījis ievērojumu skaitu sabiedrisko un privāto celtņu. Lai gan daudzas no ēkām cietušas vai iznīcinātas kara laikā, tomēr daļa no tām vēl saglabājušās līdz mūsdienām. Berči nav cēlis tikai milzīgus dzīvojumus namus. Tur, kur ir universitātes laukums, tur bija liels grēzins nams, ziepju, fabrikantam, teiksim tā, un tas nams arī ir gājis bojā. Tātad visa tā pilsēta ir bijusi tādā, nu, apdzīvota, ļoti blīvi apdzīvota. Un tas skats, jā, tas skats ir patiesībā ļoti mainījies. Faktiski Berčī strādāja jauktā tehnikā, gan ir sarkanais ķiedējs, gan ir apmetums. Berčī rokraksts, kamēr viņš darbojas 19. Gadsimta beigās, tam laikam skatoties ļoti moderns un inovatīvs. Un ja mēs apskatāmies arī šodien, tad Berčī mājas liekas bezgala skaists gan dekoros, gan savā arhitektoniskā izpildījumā. Berčī arhīvs Liepājas muzejā nonāca 1939. Gadā, pateicoties mirušā Paula Maksa Berči dēla Maksa Teodora atraitnei Klārai Berči, kura pirms repatriācijas uz Vāciju to pārdeva muzejam par 1200 latiem. Izstādē Zudusī Liepāja Paula Maksa Berči arhīvā kopumā apskatām 49 projekti, kas tapuši laika posmā no 1871. Līdz 1923. Gadam. Šajā laikā projektēšanas darbos piedalījās arī Paula Maksa Berči dēla. Par cik nosaukumā ir Zudusī Liepāja, tad mēs skatījāmies, lai tās mājas nu, nav vairāk, tā kā, vai ir pārbūvētas, stipri pārbūvētas. Tas ir tas zudušais mantojums. Tā kā. Tad mēs parādām tās vietas, kur ir bijušas mājas, tur tagad varbūt ir tukši laukumi vai cits mājas uzceltas. Interesantākais ir tās vecās bildes apskatīt kopā ar to projektu, jo nevienmēr var redzēt, paskatoties uzreiz, kas tas ir, jo tas nav mūsu, tā kā mēs neesam pieraduši pie tādas skata vairs, kā tā pilsēta izskatījās. Arī Liepājas muzeja ēku no 1900. Līdz 1901. Gadam projektējis Pauls Maks Berči pēc Berlīnas arhitekta Ernsta von Īnes skicēm kā Katze Nelsona ģimenes rezidence. Savukārt muzejs tur atrodas kopš 1935. Gada. Līva Treimana, Elvis Piķevits, TV Kurzeme. Tas šoreiz ziņās arī viss. Paldies, ka skatījāties un tiekamies atkal nākamajā ziņas laidumā. Uz redzēšanos!